Labrīt, Rīgā saulains rīts, bet citviet Latvijā daudz vieta ir izveidojusies bieza migla, dažviet redzamība tikai 200-300 metru, tādēļ autovadītājiem, kamēr vēl saula migla nav izklīdinājusi, jābūt uzmanīgiem. Gaisa temperatūra no 9-10 grādiem vidzemes augstienē līdz 12-16 grādiem pārējā valstī pūš pavisam lēns vējš. Tāds tas saglabāsies arī vēl līdz dienas vidum, pēcpusdienā mazlietiņ jūtamāks no ziemeļiem, ziemeļrietumiem, bet kā redzams kartē, atsevišķās vietās dienas gaitā veidosies lielāki gubu mākoņi, kas atnesīs īslaicību lietu vietām arī pērko negaisu, bet pārliecinoši lielākajā valsts daļā diena tomēr būs saulaina un sausa. Temperatūra pēcpusdienā no 21-22 grādiem ziemeļvidzemē līdz 25 vietām 26 grādiem valsts dienvidu daļā. Rīgā lietus nav gaidāmas, diena saulaina un 23-24 grādus silta. Dažas turpmākās dienas arī ļoti līdzīgas, gan otrdien, gan trešdien gaisa temperatūra naktīs pazemināsies līdz 11-17 grādiem, pēcpusdienās 21-26 grādi. Laiks pārsvarā saulains, bet īslaicīgs lietus pēcpusdienās ar pērko negaiss šur tur Latvijā klīdīs.